Uz šoseis, kur jau tā ir raiba, kā lupatu deķis top kārtējas ielaps, tiek remontēts savārijas bedras. Tikmēr lauku ļaudīm arī šāds ceļš ir neaizsniedzams sapnis. Aldis ir viens no lielākajiem uzņēmējiem Svitenes pagastā, kam gadā no savas saimniecības uz pilsētu jānogādā apmēram 6000 tonnas svaigo kāpostu. Tagad tāds otrās šķiras cilvēks esmu salīdzinot ar tiem, kas dzīvo tu asfaltam un tais biznes tur, jo... Tas ceļš mums ir slikts, pavasarī vēl uzliek zīme svaru ierobežojumā, un līdz ar to, teiksim, tas ceļš tikpat kā ir slēgts vispār. Sviteni no asfalta šķirs 6 km, iebrauktajā var pa diviem ceļiem. Vietējie gan stāsta, ka kārtīgu remontu tie nav pieredzējuši jau kopš pagājušā gadsimta vidus un ir vienlīdz slikti visos gadlaikos. Vasarā tas pats ir, ka šķūrē vienreiz. Kaut kādā mēnesī varbūt izšķūrē tos ceļus, bet viss pilnīgi tāds pats ir, bedrains, ka zobus var iztauzīt ārā. Līdzīgi kā citos pagastos, arī Svitenē ceļa gabals līdz ciematam ir Latvijas valsts ceļu īpašumā. Uzņēmumu pārstāvis skaidro, ka sūdzības saņemot daudz un no dažādām vietām, bet atbilde visiem gan esot viena. Eiropa finansējumā līdz 2013. Gadam, reģionālos ceļos tika paredzēt šie te asfalta izbūve tur, kur ir grants ceļi. Šobrīd tuvākā nākotnē attīstības projektu nav. Gan iedzīvotāji, gan uzņēmējs, kuram neskārtotā infrastruktūra rada nepārtrauktus papildus izdevumus, uzskata, ka pie vainas ir nevis Eiropas fondi, bet gan valsts politika. Televīzijā tas pats Zintars Zaķis, kurš teica, ka Leišmalē nevajagot asfaltu, vajagot grantu un šķembas. Varbūt, lai viņš brauc pats padzīvo šīten, un tad paskatīsimies, ko viņš tā teiks. Nekavējoties kārtīgs remonts, būtu nepieciešams vismaz 4000 km asfaltētā seguma un gandrīz visiem grants ceļiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.